apsveicu izcīnītiem 3 punktiem uzvaru. Kā patika komandas spēle šodien? Nu, viegla spēle, man likās, no otrā perioda sākot, tāpēc, ka tur beidzot sakrita kaut kādu golu. A pirmais periods, nu tā, diezgan mocījāmies. Nu, un trešajā jau, kad jau viss jau bija samests, un tur mēs sākām bišķi muļķoties. Kāds bija treneru uzstādījums pirms spēles? Vinēt šo spēli. Pats pakomentēju savu vārdu gūru nedaudz. Viņi bija abi vienādi praktiski. Tur abās reizēs bija viens pats pa vidu tā kā atstāts. Un, abas reizes vienkārši labi piespēlēja partneri. Paldies.